basketbola cilvēki bija apņēmīgāki, radošāki. Tas flirts, jā. Ja nu kā, te ir iespēja. Čau, jā. Laiki mainās blaknesnē. Mums tas medaļu sindroms mainās tas viss, bet ļoti lēni. No vienas puses es saprotu, ko tu saki, bet no otras puses, nu redz, nu nezinu. Nākamais jautājums. Tāties skatītāji, cits arpā arī klausītājs pēc savas pirmās sarunas ar Valdu Valteru saņēma pārmetumu, ka es vēršos tikai pie skatītājiem. Jā, tā kā godātie arī klausītāji. Man liels prieks, manā mūžā otrā šāda video saruna, atskatoties uz, vai nu tā kā svinot, atzīmējot VFSS 5. Jubilējas sezonu, otrā saruna ar nevienu citu kā sporta žurnālistu Armandu Puču. Sveiks, Armand. Sveiks, kāpēc ar nevienu citu kā? Nu, teiksim tā. Nē, nebija, teiksim tā, zin kā, pēc Valda Valtera latiņu, ņemot vairāk manas un viņa tur attiecības, jā, nu, lai intrigu uzturētu un kaut kā tādu nozīmi savā ziņā, nu, tur nemaz nebija tik viegli, jā, un tevi savā ziņā es ļoti pirmkārt paldies tev, ka uzreiz piekriti, nebija ne jāpierunā, ne jālauž, tevi savā ziņā man ir īpaši interesanti runāt, jo tas laika periods, kas man personiski, nu, tā kā ievilka basketbolā ar sirdi 90. Gadu, nu, tu tur liela figūra. Nu, nosacīt arī. Nu, cilvēki strādā, dara savu darbu. Žurnālisti jau arī tikai dara savu darbu cilvēki. Protams, ka nu, tu apstāvi kaut kādas procesas, tu piedalies tajos 80-90 gada mīt, tur ir nu, tas trauksmēs laiks Latvijas vēsturē. Un es kā jauns cilvēks arī savu pasaules uzskatu veidoju. Ja? Tā kā reķina mainās formāti iekārtei. Ja, sociālisms, kapitālisms, cilvēki mainās, mežonīgais kapitālisms piesakās, tiksim, tā aktīvais sociālisms vēl nav aizgājis. Ja. Lielā mērā arī tas noteica Latvijas basketbolu to tālāko gaitu, nu, arī politika noteica. Ne? Tas tāds smags posms bija visādā ziņā, jo, nu, zin kā, tur pieraduši tie VF puikas bija, ka viņiem tur ir taloni un nu, kā meistar komandē, un tad viņiem ir kēdas un viss kaut kas. Jaunajā Latvijā nekā tāda nav. Ja? Es smaidīju skatoties filmu, ko Andrejs Eģis bija veidojis kopā ar Graubu par mūsu varoņiem 35. Gada, un tur ir stāsts pa krekliem, ja? un iztēlojas 35. Gads, Edgar. Un es kopā ar Latvijas izlasi, kā žurnālists braucu 93. Gadā uz Eiropas čempionātu, uz fināla turnīru, uz Vāciju, un mums arī nav kreklu. Un nav atbilstošās krāsas, un tad to palīdz sakārtot tenisis Girds Zelde, kas tur jau vairākas gadus Karlsruē tā kā kaut kādā tenis klubā tur palīdz, un viņš sarunā ar ja nemaldos, ar vienu vietējo komandu, un tad Latvijas izlase spēlē ar krekliem, uz kuru bija rakstīts, tur Deutsche Telekom vai kaut kas tāds, jā, ļoti interesanti. Bet nu, tie ir tādi nu, posmi, jā, kas ir neizbēgami laikam, ka tad, kad kaut kas mainās, tad tu no kaut kā atkarties un pie kaut kā gribi tikt. Un tas vidus posms vienmēr ir tāds, kas pārbauda cilvēkus. Bet tavuprāt, 90. Gadi ir tāds Latvijas basketbolam šeit. Labi, sabiedrība kopumā nav šaubu, bet Latvijas basketbolam ir tāds īsts no tāds pamata veidošanās posms. Jo no otras puses atkal es tev piekrītu par izlastas stāsts no savā ziņā skauders. Es pie tam atceros, kā Latvijas izlases kvalificējās tam čempionam, tur jau varbija vēl stāsts. Bet atkal, ja mēs pasamies uz vīru, nu to klubu basketbolu, tad īstenībā tas 90. Gada sākums, nu vienlaikus, nezinu, tur iepretim hokejam un citiem komandas sporta veidiem, nu atkal, nu tāda sajūta, ka baigā naudā peldās salīdzinoši pret citiem un pret varbūt pāris gadu tur iepriekš pieredzi, jā, tur Broči, SVH, Bonus, tur Liners un tam. Zin kā, basketbola mafija neviens nav atcēlis, un tajā laikā īpaši tā bija pie ruļiem, arī politikā, tur spīdēja puiks, jā, izteikti, jā, un ņemot vērā, ka nu, tajā sākuma posmā 90. Gada, mežonīgajā sākuma posmā ļoti daudzi pie basketbola esoši vai nu, bijuši kādreiz cilvēki bija tikuši pie naudas, jā, tā vai tā ir viegli vai grūti nauda, nekāda tam starpība, respektīvi cilvēki ir uzņēmīgi, aktīvi, izmanīgi, kaut kādā ziņā šiverīgi, jā, un tad nu, tad viņi to darīja. Basīts pirmais praktiski uzreiz novērtēja apstākļus un ļoti strauji metās
apkampienos jauno laiku. Tieši tāpēc tā kluba kārtība izveidojās tik rotaļīgi, tik skaisti. Es vēl atceros LBL, viena no pirmajām preses konferencēm, kurā tur Vīlis sēdē pie galda, Krištapāns, kurš paziņoja, nu mēs te tikai sākam, bet nu, doma ir tāda, jo viņam arī, viņš staigāja ar to savu diplomātu un telefonu reizē, kas viņam bija tik liels tas telefons, un tad viņš teica, nu mēs tur NBA klubu varbūt ar laiku nopirksim ar mums saviem partneriem, nu tur kaut kādas tās bankas viņam tur sākumā Deutsche Lettisch un tam līdzīgi. Lūk, bet kopumā tie basketbola cilvēki bija apņēmīgāki, radošāki, inteliģentāki, viennozīmīgi, mazāk, teiksim, tā, nu, hoķī bandīti vairāk, šeit latviešu bandīti. nu, ne bandīti, jā, latviešu uzņēmējs ar visu no tā izrietošā, kā viņš varēja tikt pie naudas, kaut vai tas pats Ainārs Gulbis. Jā. Nu, skairis, ka tas ir, nu, ka tie ir kaut kādi principi, kuros tu mēģini spēlēt spēli, ja tev ir informācija un apstākļi, tu apstākļus izmanto, informācija tieši tāpat, jā, un tā, bet personības bija basketbolā ļoti daudz, tādā izpratnē, ka nu, tādi vārda cilvēki. Nu, ne tik daudz, ka māte un tēvs ir devs vārdu, bet drīzāk, ka tu varēji tā kā nu, sarunāt, jā, paspied roku un viss notiek. Vai ne? Tā mēs tur varam paskatīties, tur gan tas bonus, jā, vai Cvaņš, Andris Vanaks, jā, kurš ar Laineri tur sāk. Interesanti ļoti bija tas posms, bet 90. Jā, tas kluba basīts izveidojās tikai pateicoties basketbola sabiedrības intelektam. Un nevajag tagad tur mērīt, jā, nu, vai tas ir augsti vai zem vai tam līdzīgi, bet vienkārši basīts to intelektuālo potenciālu pirmais lika lietā. Ne? Nebija mazsvarīgi, ka Valdis, kurš, piemēram, nu jā, Valdim aug dēli, jā, un tas viņu ļoti motivē. Ja, viņa motivēja pirmkārt tas, ka viņš gribēja uzspēlēt dēlēm kopā kaut kad, ja, līdz ar to tas mazais sapans, un tad uzreiz jau viņš ķērās pie jaunas basketbola līgas, kas arī, nu, neviens jau cits sporta veids, nu, tā to piramīdu neredzēja, ja, vai arī, nu, nesaprata, ja, tur, nu, nauda noteica savu, ja. Bet, nu, labi, bet tavuprāt, Valda Valtera loma, nu, tur tā kā neapstrīdam tanī posmā. Nu, Valda loma ir gan nozīmīga, gan traģiska reizē, jo tad, kad viņš veido šo visu, ja, nu, nevelti, tad, kad mēs izveidojam tādu projektu kā Sportovīzes žurnāli, tad Valdis mums bija karikatūrās viens no iecienītākajiem varoņiem, un viņam blakus vienmēr bija 32 kg bumba. Ne? Un tas ir stāsts par Valdi. Ja? Tu celi klucīti kaut kādu un saki, nu, uzliksim pēdējo klucīti, bet tā vienmēr no Valda pusi 32 kg bumba. Jo, zin kā, var jau dažādi paskatīties uz to laikmetu, nu, kā Valdis vispār izpratu dzīvi, ja, bet tajā pašā laikā tas avantūrisms, kas viņā mīt, ja, viņš bija tik nu, nepieradināts. Ja. Nu, kaut vai tas nožēlojamais gadījums, ka viņš 97. Gadā izvelk tur no savu cilindra Igor Migulnieku kā treneri noliek izlases priekšā. Un viņš tikai kā basketbolists nesaprata to, ka sabiedrība, Viņš uzspļāva sabiedrībai. Ja? Viņš uzspļāva sabiedrībai, basketbola sabiedrībai, bet sabiedrībai kopumā. Ja? Un tad, kad sāk analizēt, a, kas tur basība notika vienā brīdī, kaut kas tur sabremzējās, kas tur ar večiem, kas tur tam līdzīgi, nu, pa veču basketbola kaut vai runājot. Ja? Nu, tad šis gājiens ir tāds, ja? Ka 91. 92. Gada mīja, kurā notiek bēdīgi slavenie lēmumi ar dažu basketbolistu izvēlēm, ja? Abiem brāļiem Migulniekiem un Gundaru Vētru. Nu, likās, ka basketbols to saprot, ka tā nevajag darīt. Basketbols no tā mācās. Vienkārši iet uz priekšu, ļoti dinamiski, tur tas arī nu, tā kā attīstās un viss ir skaisti. Un tad Valdis ieķēzīt izlases kontekstā kaut ko tādu. Ja? Jo tas nevar palikt tā nu, bez sekām. It kā liekas, nu, mēs visi esam tur profesionāli, liekam mierā, tur vai ne, viņš jau tikai treners būtu, viņš jau nevarētu palīdzēt kā spēles. Bet jebkurā gadījumā nu, tas nebija pareizs gājiens. Tas bija absolūti greizs gājiens, bet tā ir Valda daba. Un es domāju, ka viņš arī nenožēlo to. Viņš vienkārši gribēja paskatīties, nu, kā parasti no malas, ja? Nu, kurš pirmais nolūzīsies uzlikšu uz galdu šņā budeli. Ja? Un pats nedzerot, ja? Nākamajā dienā iet uz treniņu saka, tad baigi švaki esat, nevarat uzmest. Ja? Nu, es tā kariķēju šobrīd viņu stāstu. Ja? Bet Valdim bija raksturīgi šī avantūriskais piegājiens, ka es izmetīšu, un tu redzēsi, ka jums būs baigā, tur, nu, baigais pārsteigums visiem. Ja? Es esmu Migulnieku nolicis priekšmā, izlases priekšmā. Latvijas basketbola treneri, tavuprāt, kurš labāks? Valds, Valters vai Armands Karoliņš?
Es domāju, ka tu teiks Bagijs, ja, vai Krauliņš. Bet tieši Valters vai Krauliņš? Nu, nav Valdes treneris. Nu, Valdes ir vizionārs basketbolā. Ja. Nu, teiksim, tā ar vērieniem. Ja. Nu, tā bet nu, Krauliņu, ja. Viņš, manuprāt, konsekventi mācēja apspēlēt. Kā trener. Tieši no basketbola laukumā. Nezinu. Nu, atceries tas, kurš tas 2000. Gads, kad beidzot 7. Spēlē Ventspils uzvar, nu, principā pārspēks pret toreizējiem bročiem. Un Valds līdz 7. Spēlē noturēja to komandu. Nu, kaut kā bija, jā. Bet tur atkal jāpaskatās tie dalībnieki, kas bija aptverē katram no viņiem. Ne? Un nebrīnīšos, es to sastāvu no galvas neatceros, bet vai tik tur nesanāca tā, ka uznāk uz skatuves Valdim tur tādī puikas, kuri nav jāmāc spēlēt, kuri nav jātrenē. Ja, nu, es domāju, ka tur tas drīzāk varēja nospēlēt, bet nu, tādā ziņā, jā, man ar abiem sanācis ir būt kopā. Ja, es nezinu, kā, nu, Valdis ir basketbola vizionārs, Krauliņš ir basketbola treneris. Ja, tā, nu, Valdim tas, kā mēram, tur vēriens, ja, un tas, ko viņš rēdz, ja, bet nākamajā pusstundā tur ir, nu, tiksim tā, viņš divās krāsās dzīvo, jā, melnā un baltā. Es to ļoti labi zinu. Jā. Nu, bet tie vēl atgriežamies pie tā 92. Gada, tieši paša lēmuma, Miglinieka un Vētras. Tavprāt, kas tas ir? Es vienmēr domāju, kas tā bija, nu, nezinu, alkatība kaut kāda, tur situācijas nenovērtēšana no viņa viedokļa, kaut kāda muļķība. Tavprāt, tas viss īstais kopā. Iemesls. Viss, ko tu nosauc, un neaizmirsti, ka nevarēja paredzēt, kā attīstīsies stāsts. Bet tā vienlaik, to, ka 91. Gads janvārs jau ir noticis, tas ir fakts. Fakts jau, ja? Un ja viņi pēc tā, ja, atšķirībā no Leišiem, un, nu jā, Marčiļons tur nav klāt, jo Marčiļons vēl lasa vēstules Viļņā darba ļaužu un saka, ka nu, tur Interfrontē vispār, nu, nevis tā kā slava, bet nu, viņš tur baigi laipoja, ja? Marčiļons ritīgi laipoja tajā laikā. Bist tie pārie kauņas puikas no, tā kā, no, nogāja maliņā tur un uzreiz pateica čau, un mēs tur nepiedalāmies, ja, un principiāli. Un tas ir stāsts par... Jā, par laikmetu, arī par to vidu, no kurienes šie cilvēki nāca. Tas tomēr bija tas sauktais pseido profesionālais sports. Padomju sports, padomju iekārtā, tad politika. Šie spēlētāji, nu, ne tikai viņi, arī meistarkomanda, jebkuras meistarkomandas spēlētāji, nebija apdalīti tajā kontekstā, ko mēs saucam par padomu iekārtē, jo, lai nu kā tur bija uz ārzemēm, viņi brauca, kaut kādas lupatiņas tirgoja, naudiņas viņiem bija, skaitījās viņi, kas tur montieru un metinātāji, bet tikai to vien darīja, kā basīt spēlēja. Jā, tāpat arī visas tās armijas lietas visiem bija sakārtotas, ja, un Edgar ir tā, ja redz, mēs jau runājam par tiem diviem, par Vētru un Miglinieku, jo Raimonds Miglinieks pielēca klāt, nu, brāļu sakarā, tur tā kā, nu, tā kā solidarizējoties, bet tie divi bija augstas klases spēlētāji. No, tie divi bija PSRS izlases spēlētāji. Tie divi bija liela meistari. Un tici man, ja vēl kādām no tā laika VEFA krievi piedāvātu šādu izvēli, tādu, kā piedāvāja Vētram Miglniekam, tur būtu stāsti tieši tāpat kā tagad, labi, ka sākās Ukrainas karš. Ja? Mēs redzētu tāds brīnums hokeja sakarā, ja? Ka maz neliktos, ja? Nu, kā viens otrs te lāčpilēs pieņem lēmumus. Ja? Ja? Nu, pieņem tu lēmumus, bet karš nolika, nu, novilk to līniju tik izteikti, ja? Ka nav diskusija. Tajā brīdī vēl ir pārējais posms, ja? Jo dziesmotā revolūcija ir, nav, nu, nav ar tādām asinīm. Ja? Tā ir tāda, nu, tāds flirts, ja? Ja nu kas, ja nu kā, tie ir iespēja, čau. Ja? Es atceros, iedomājos 93. Gads, tas pats Eiropas čempions, Bagijam Eiropas čempions paiet gandrīz vai, nu, meklējot automašīnu. Ja, jo viņš ir noskatījis vienu Opel, ja, kaut kādu sporta variantu, ja, un Krauliņam turiem brīdi neiztur nervi, jo tās sarunas ir neizbēgams par to, vai ne, kad, nu, kad ir Eiropas čempions, ja, bet tas ir kultūra šoks, ja, un arī sociālais, nu, teiksim, pārbaudījums cilvēkiem, ja, jo, nu, viņi jau tās ārzemes jau nav tā īsti izbaudījuši, ja, nu, kaut ko tur kaut kas, ja, Bagijs man šeit Norvēģijā tik nebija tajā brīdī, vai arī nebija, ja, bet, jebkurā gadījumā, nu, tā mašīna ir, nu, tā ir luksus lieta joprojām, 93. Gadā, ja, un Bagijs
visi noskatīs vāģi. Un tad praktiski visa komanda iesaistījās šīs mašīnas gan skatīšanā, gan pārbaudīšanā un tāplīdzīgi. Ja? Respektīvi atkāpē. Ja? Tad šis profesionālais sports, nu, kādi tie cilvēki tur izaug, tādi viņi izaug ar tādām galvām izpratni. Viņiem neko nevar pārmest. Tās ir tās blaknes. Ja? Tās ir tās blaknes. Laiki mainās, blaknes nē. Hei, vai zināji, ka Viršu veikals tagad pašā Rīgas centrā? Ejam iekšā! Kā vienmēr, jūties kā mājās. Kafija pati labākā Viršos. Kas dara, tas izdara. Viršos vienmēr ļoti garšīgs ēdiens un vienmēr draudzīgi piedāvājumi visiem. Uzņemiet savu enerģijas lādiņu tepat Viršos, lai jums pietiek jaudas gan atpūtai, gan treniņiem. Bankī, tavuprāt, ir visu laiku labākais džeks, kurš ir strādājis ar Latvijas basketbolu? Nu, rezultāts par to liecina. Jā, rezultāts ir. Es jau arī saku nepārvērtējam treneru lomas tajā pašā laikā. Tad, kad tu sarunājies ar cilvēku, tad ir viss skaidrs. Man ir vienreiz tik sanācis ar banki runāt, viena intervija tā bija, mēs nebijām pazīstami, bet intervijas laikā ir pilnīgi skaidrs, kāpēc šis cilvēks ar šo konkrēto komandu izdarīja to, ko izdarīja. Un ne jau viņš gāja laukumā un met bumbu, atkal jau saka, nepārvērtējam trenerus, vai ne? Bet tas, ka viņš pieņem lēmumus, tas, ka viņš pasaka Jānim Timam, ka nu, tu nebūsi sastāvā. Un ja Jānis Tims saka, es nesaprotu, kāpēc es neesmu sastāvā, tas nozīmē, ka banki pareizi darīja. Ja tu nesaproti, kāpēc tu neesi sastāvā, tu nederi šim sastāvam vienkārši un tam līdzīgi. Bet banki arī jau tās nianses, kuras es dzirdēju sarunā, ģimene, tā attiecība kultūra, kā viņš vispār būvē savu stāstu. Tas ir pār visam. Un tas nav pseido, jo mums jau ir tādi stāsti, ja, un tādi stāstnieki vai personības, kas nu, ģimenes sāk ieraudzīt, ja, tad, kad viņi trīs reizes šķīrušies. Ja, un tad stāsti, ka viņi ģimenes cilvēki, ja, un ka, ko tik viņi tagad nemīl, un ko tik neaudzina vai neaudzinās. Ja. Bet šeit ir paties, ja, paties stāsts. Un banki gadījumā tas, viņš to procesu mīl, viņš to saprot. Kā var nebūt rezultāts? Jā, bet tavuprāt, šis brīnišķīgais ceļojums turpināsies nākamgad kvalifikācija olimpiādai? Es uzskatu, ka nu, mēs nevaram pārnest čempionātus uz nākamajiem čempionātiem. Sastāvus mēs nevaram nodublēt, mēs nevaram apstākļus izveidot tieši tādus pašus. Tas ir tik nepateicīgi stāstīt. Lūk, pirms gada mēs bijām piektie, tagad ir kritiens, mēs būsim, piemēram, 12. Jā, nu, kas no tā? Tas taču nekas nav. Nu, viņi taču visi iet laukumā, lai vinnētu. Neviens neiet laukumā vai nesporto tāpēc, lai zaudētu. Visi grib izdarīt labi. Ja kāds spēlē pretī, tad tie ir labāki. Ja? Un nu, ko, tu neiemet bumbu, nu, neiemet, nu, viss, nu, kas tas tāds ir. Ja? Ne tā ir traģēdija, ne tā ir histērija, ne tas ir kaut kāds pasaules gals. Ja? Tā ir tikai spēle. Ja, tā ir tikai spēle. Ja? Tāpēc... To vispār vajag nolikt maliņā, jo es nu, tu man nepārprotu, nepārmeti, jo es uzskatu, ka tas ir nepareizi piemeklēt, nu kā, ko tagad, kas mums nākamais, ja? No kā tu atspēries? Banki arī būs cits. Ja? Viņš atkal būs cits. Jā, pēc Eirolikas viņam komandā būs cits cilvēki. Ja? Ja? Pirms gada mēs stāvētu teikt, to Lomašs noteikti iets pamatā. Pēc nedēļas Lomašam kaut kas notika, viņš atgriezās tikai pēc gada. Ja. Nu, šitā tas ir tik nepateicīgi. Ja. Tāpēc izklaides industrijā ir sava cena, ja, un to nevajag tāpat kā mākslu. Ja, to nevajag vērtēt tā, mēram, šis patīk, tam ir jābūt. Nu, nē, nu, kā jābūt? Nu, tev patīk viens vīns, man cits. Uz etiķetes rakstīts, ja, ka tam ir tāda un tāda garša. Un mēs katrs citādi jūtam. Jā. Katrs citādi, tāpat kā arī jebkura darba. Jā. Kas ir tā lielā izmaiņa 90. Nu, kur mēs principā nonākam dažādās līgās? Nu, pēc savas būtības izlases griezumā, klubu griezumā un tam līdzīgi. Nu, tam ir kaut kāda nozīme ar to, ka tas pats 89. 90. Gads PSRS čempijs Žalgiris un Gruzīna nespēlē, bet Vefs turpina ar Kalevu vēl spēlēt. Pēc tam 92. Gads olimpiāde, lejiši paši mums... Tomēr, kā tu pareizi pateici, divi iespējams atslēgas spēlētāji uz to brīdi. Nevis vienkārši labi spēlētāji, bet iespējams Latvijas izlases labākie spēlētāji uz to brīdi. Nenospēlē mūsu komandā. Un tāpēc mēs nekvalificējamies. Un
Nu, šie gadījumi, tavuprāt, nu, arī noteica to, ka mēs ar lietuviešiem uz ilgu laiku esam, nu, iespējams, arī vēl šobrīd, nestoties uz brīnišķīgu uzvaru pirms mēneša pusotra, jā, vēl ar šobrīd esam tomēr dažādas svaru kategorijas basketbolā. Daļēji nosaka to. Protams, tas emocionālais, nu, tiksim, tā vilkme uzreiz ir citāda. Jā, nu, kaut kāda riebuma jau tas rada cilvēkos sabiedrībā, spēlētājos nē, bet atceries par proporciju, kas bija, nu, tu pieminēji 70. 80. Gadu, bet, nu, paliekam pie 80. Ja, jo tie pēc tam it kā pārnesās uz 90. Proporcija PSRS izlasē basketbola sakarā Lietuva Latvija, nu parasti bija tā 5 lēš, 1 letiņš, ja. Nu plus mīnus, ja, bet nu tur 1-4, 1-5, ja, nu tur tā kā bankā, ja. Un tā kā tur Valdis vienā brīdī taisīja apvērsumu un varēja kādu paķert līdz uz bagažnieku, ja, kā, nu, kā Andri Jakobsoņš paņem, arī ne tāpēc, ka Andris tur nebūtu pelnījis vai tam līdzīgi, un viņš arī laikam šķiet kļūp par Eiropas čempionu tajā vienā sastāvā, bet nu tur viņš varēja tā aizlikt vārdu un ievilkt kādu no latviešiem, bet kopumā meistarības attiecība, nu arī tajos laikos bija ļoti izteikta par labu lēšiem, neaizmirst, ka viņiem ir divas augstākās līgas komandas, jā, tā ir Statība un Kauņa Žalgiris, un tas cilvēka resurss nenoliedzam, jā, un tas, nu, es domāju, ka tam meistarība ir nozīmīga, viņi vienkārši to aizdomu tā pat stūma tālāk, jā, nu, mēs tur tā kā, nu, Tā kā es domāju, eksperimentējām, jo pirmkārt mums nenoliedzam Latvija ir sarežģīta visādā ziņā, nu, sabiedrības, teiksim tā, nu, sastāvu ziņā ļoti sarežģīti, jo tas Interfronts, nu, tā loma ir liela, piektā kolona šeit ir liela, ar piekto kolonu nevajag domāt tikai par krieviem, jā, latvieši ir, nu, turpat, jā, viena daļa latvieši arī ļoti dīvaini uzbedus, jā, nu, tu pieminēji tur pārīt, jā, bet, nu, ne jau viņi vien tādi, jā, ne jau viņi vien tādi, un tas arī kaut kādā mērā nosaka to visu, nu, posumu, jā, lejšiem ir bijuši agresīvāk, jā, tur, un tāpat, ka tagad, zin kā, nu, labi, lejšie, bet padomu laikos, ko mēs te stāstām tagad par igauņiem, jā, tad mēs pie igauņiem pēc desām braucam arī krievu laikos, jā, nu, tā kā, un arī tad var teikt, to viņi mums priekšā, jā, jā, varbūt Rīgā te veikalā Minsk kāds tur stāvē, aizgāja pēc cīsaņiem, bet viss, kas apkārt Rīgai, viss vai nu brauc uz Panevēžu tirgu vai uz Pērnavu, vai ne, tā kā, šajā ziņā Latvija bija ļoti, nu, saudabīga, nevelt mēs olimpiādu, padirsām, rup sakot, nu, tā kā atdevām, jā, 80. Gada būrāšanas šo komplektu vai kompleksu, Igauņi, ko igauņi tā kā uzbūvē. Tieši tāpat, nu, kaut kā sakrit tā, ka, zin kā, mums tie komunisti, visās trīs Baltijas valstīs tie komunisti bija ļoti dažādi, jā, un mūsu komunisti izcēlās ar ideoloģiju, jā. Pretīgāki padomju latvieši, nu, tādas varēja vēl pamaklēt, ja, kas nonāk priekšplānā. Savukārt lejšiem, kur ir ļoti daudz komunisti, viņi būvēja ceļus, viņi tautsemnieki. Ja, viņi zin kā, nu, saprot, kad ir 1. maijs, 9. maijs, ja, bet viņi viltīgi apspēlēja. Ja. Igoņiem tā tieši tāpat. Ja, viltīgi apspēlēts tiek tas stāsts ar to, ka viņi atrodas kaut kur īstenībā, viņi flirtē ar Somiju, nepārtraukti, ja Somijas televīzija. Zin, mums tur Ainažos bija kaut kādas nometnes, skolas laikā Ainažos mierīgi varēja redzēt Somijas televīziju, tāpēc, ka pie robežas. Ja, ne, un tā kā igauņi tur vienmēr bija tajā, nu, teiksim, tajā zonā, ja, un ar lejšiem savukārt ir cilvēku resursi. Ja, viennozīmīgi. Basīšu sakarā cilvēku resursi. Ja. Patriotisms arī viņiem no laika gala bijis ir lielāks. Ja, jo tagad, ja tu salīdzini šobrīd šī brīža sabiedrības politisko, teiksim tā, stāstu, tad nosauc man latviešu kapitālistus. Nosauc man latviešu kapitālistus, kas var noteikt tautsaimniecības gaitu. Mēs šādus cilvēkus apkarojam. Ja? Jo mums tie ir zagļi, korumpanti, tie ir jāliek citumā, lai šiem tā nav. Viņi ir uztaisījuši tā, kad ir 5-6 miljardieri, nevis miljonāri, un viņi viens otru tik labi pieskata. Ja, gan politikā. Un igauņiem līdzīgi. Jā, gan politikā, visā pārējā. Līdz ar to, te tev arī ir daļēji atbildi uz to, a, kas tu notika ar vienu tādu štrunta spēli kā basīts. Ne? Bet tas ne tikai basīts. Ne tikai basīts. Tajā, nu, mēs skatāmies sabiedrību kopumā, kā mainās, kā attīstās. Vai ne? Un tā. Tāpēc, jā, nu, tur, ja paliekam tikai sportā, tad cilvēku resursu lešiem nenoliedzam ir bijis gan... Nu, teiksim, tā jaudīgāks, gan talantīgāks basketbola sakarā. Tavuprāt, Jānis Buks, tas ir kas?
labākais, ko Latvijas sports sabiedrība varēja dzemdēt šajā mirklī, tas ir kaut kāds pārejas posms. Tad noteikti tā ir kaut kāda pārēja. Jā, noteikti tā ir kaut kāda pārēja. Tas nav ne slikti, ne labi, jo sportā ir pārdals ekonomika Latvijas sportā. Jā, viņiem tiek nolikts uz galda budžets, vai viņi stāsta, ka viņi to izcīna. Nu, labi, lai būtu, ka viņi izcīna jau, un tad tur sadalīs. Olimpiskā kustībā tāpat pārdzīvos kaut kādus nu, laikmetus. Šobrīd arī šī fāze, sauksim to par kapitālismu, noriet kopumā, bet tas kapitāls noriet var turpināties nākamos 100 gadus, piemēram. Ne, nu, kā iekārt. Bet komercializācija un olimpiskās spēles ir tas savu veidu, nu, kā tu esi ietirgojis apaļus. Ja? Nu, tas arī tiks, nu, taktiski, gan izmantots un jau tiek izmantots, gan arī novītīs šis stāstiņš. Jo padomā, ka viena sabiedriska organizācija Šveicē ir pratusi šos apļus notirgot. Ja? Un notirgot tā, ka pat izglītības programmās skolu, ja? Tas tiek pasniegts kā kaut kas ļoti unikāls, lai gan par to maksā katra valsts pati. Ja? Katra valsts pati maksā par savu lodas grūtēju, ko viņi sūta, vai svarcēlāja sievieti, ja, kur viņi ir izaudzinājusi. Tas ir stulbums. Ja. Nu, kas tas tāds ir? Nu, kas vispār ir olimpiskās spēles, aizdomājamies. Ja. Un tad, nu, labi, kādreiz vismaz bija tā, ka viņi kaut ko strādāja, un tad aizbrauc un paskrēja un tam līdzīgi. Nu, tagad viņi dara tikai to, un arī vēl nevar atbildēt uz jautājumu, kāpēc tu tik tu met, vai kāpēc tu pārkāp dēlītim pāri. Ja. Un tu dari tikai to. Hitlera zīmē dzīvojam, ja. Nu, Hitlera olimpisko spēļu prototīpu laikam jau vajadzētu vienā brīdī arī piebeigt, ja tas ir smieklīgi. Jo sports un politika, tas tāds, nu, pat arī himnas tagad dziedot, arī amerikāņi sāk jau smieties par sevi, jo viņi jau profesionālās līgās pirms katras spēles tās himnas spēlēja. Tagad tur sākās diskusija par to, ka nu, tur NHL vai NFL, amerikāņu futbols vai NBA, ka varbūt nevajag tās himnas spēlēt, jo nu ko, nu par ko, ja? Nu zini kā, no viens puses jā, bet no otras puses, nu es esmu nevienā vien spēlē bijis pie tam gan NHL, gan NFL, jā. Un tas mirklis, jā. Nu tā, nu tā amerikāņu himna arī ir jā, tur, jā. Kā sacīt, vispareiz dramaturģija tur iekšē uzbūvēt, bet nu tas mirklis, ka tā publika stāv kājās, tie karogi tiek pacelti, nu ja mēs runājam par tādu patriotismu ieaudzināšanu, nu, tur tai skaitā kaut vai sevi turēt kaut kādā līmenī stāvot un tam līdzīgi. Ar alus burciņu rokā? Jā, bet vai labāk būt tikai ar alus burciņu sēdēt un pat kas nepiesvimties kājās, nu vienmēr jautājums ir, kas ir alternatīva. Jautājums, vai tas ir kaut kas negatīvs? Nē, nu šī ir alternatīva baznīcai, jo no tā ir transformācijas cilvēks un baznīca ir pagājusi malā, jo saprot, ka viņa nu, savu veidu, teiksim, šo izklaides piedāviņu vairs nevar iedot. Izglītības programma arī ir kaut kur citur aizgājusi, ne? Iedomu draugi ir debesīs un vai grūti ir dabūt cilvēkus tur, nu, pie altāriem vai pie svecītēm. Vieglāk ir stadionos viņus sadzīt. Radīt kaut kādas algdievības, ja, kam tu seko, kam tu ir līdzi. Ne, jo tie, kas savulaik apstāvēja baznīcas, nu, pārnesot viņus cauri gadsimtiem, nu, tiem jau tie paši principi bija iekšā, kas tagad nu, kontrolēja arī izklaides industriju. Nekas citādi. Ja, jo, nu, kā baznīca bija savu veidu prāta kontrola, ja, ne jau mācītājs izgudroja, es tagad kontrolēšu tur to stāstu. Ja? Nu, viņš ir izglītots cilvēks, bet nu, lai tiktu pie izglītības, arī viņam vajadzēja grāmatas nopirkt, vajadzēja kaut kur naudu, vajadzēja kāda, kas uzceļ baznīcas. Ja? Tie kādi, kas uzceļ baznīcas, tie ir konkrēti cilvēki. Ja? Nu, viņiem bija plāns. Viņiem bija plāns, ja? Kāpēc skarot, ja? Ja var nodarboties ar Dievu lūkšanu. Ja? Un iestāstīt to. Un, nu, tā arī tagad. Jā. Bet ja mēs atgriežamies vēl pie Latvijas basketbola vieno tādām tēzēm, un pie tam, kas man bija pārsteidzoši, ka es gatavojos sarunai ar Valdi, tur palasīju tur 80. Gadu periodiku, un es sapratu, ka jau 70. Gados tāda aktuāla tēma, tā ka basītas klubu basketbols piedzīvo tādu pagribumu savā ziņā. Nu, Vefs tur otrajā līgā, es kā tur mocās. Nu, superklubu stāsts. Apvienot abus klubus, labākos spēlētājs vienā, nu tad nu kan būt. Un tad, protams, arī tur manas aktīvā perioda laikā tur basketbolā, nu arī mūžīga tēma, jā, tur 90. Gados lielā tēma, pēc tam 0. Gados ir tāda rīks teikt tur tēma. Tavuprāt, tas vispār ir kaut kāds, nu, neizdarītais darbs vai vējā palaistā iespēja tas, ka mēs, nu tā, viena kluba ietvaros nekad neesam apvienojušies īsti? Tas vai tieši pretēji? Vai tā konkurence īstenībā ir pamats kaut kādam tur sporta veida attīstībai? Nē, tas izriet no tautsaimniecības. Ja valsts būvē savu saimniecību tā, ka uzņēmējs ir kā kulta figūra šeit, ja, tad uzņēmējs redz labumu
no tā, ko viņš dara, kāpēc viņš maksā nodokļus. Un valsts rada veido tādas attiecības, ka uzņēmējs pats izvēlas, kur viņš grib šo naudu novirzīt. Mežonīgā kapitālisma pirmsākumos, 90. Gadu sākumā, valsts tā kā neko vēl nekontrolēja, nekāda attīstība vēl nebija notikusi. Un tie, kas bija tā kā sastrādājuši tā naudiņu, un starp tiem bija ļoti daudz tie basketbola cilvēki, tie vienkārši teica, ok, es basim dod, un tāpēc tie klubi tā, un tāpēc var atvest arī pasaules čempionātu grīdu uz Rīgu. Vai ne? Jā. Tas ir viss tāds ārkārtīgi trauksmeni, skaisti, krekli, formas, viss tur dizains, blablabla, jā, ne? Un līdz ar to, ja valsts nedomā par to, kā palīdzēt uzņēmējiem, tad negaidiet, ka var pavilkt kaut kādus tādus projektus, kā viena, teiksim tā, superkomanda vai tam līdzīgi. Ja? Radam apstākļus uzņēmējiem, lai viņam būtu interesi veidot superkomanda. Latvieši šim nav tikuši pāri. Tu esi daļai saistīts ar politiku, maigi izsakoties, un tev ir izdevies kaut kādā mērā šos fondus tā kā piesaistīt klubam, un tu zini, kāda cena tas ir prasījis, kādas asins un kā tas iet. Bet normālā kārtā būtu tā, ka uzņēmēja darbība ir tik veselīga, ka viņi paši pieņem lēmumus, paši saprot, ko darīs ar šo naudu, nodokļu maksātāju naudu, ja? Tā kā uzņēmējs to diktē, nevis politiķi. Ja? Un politiķi tikai var veicināt šos apstākļus. Un tas ir, es domāju, ka tas izaicinājums nākamajiem 20 gadiem Latvijai, ka mēs pārlaužam šo kroplību, kas ir šobrīd izveidojusies, ka uzņēmē darbības kults būtībā ir nolikts maliņā, lai viņi tur strādā, pārdals ekonomiku, te ir, ok, mums te kaut kas ir samestsē, pārdala, ja īsti skaidrības nav, kāpēc, ja, un tā. Tāpēc, bet tā problēma, tavuprāt, ir jau 90. Jā, jā, jā. Jā. Jau 90. Jā. Ir tikpat aktuāli kā šobrīd. Tieši tā, jo 90. Džeki, kam bija nauda, un kas gribēja, viņi tā kā pameta to, un tajā brīdī, kad sākās tās pirmās krīzes, un ka viņi saprata, ka, kad atgriežot krānu, tas mūžīgi netecēs, kad ir liela jāstrādā, ir jāsaprot kaut kas no, nezinu, vai tā ir nafta, vai tie kaut kādas pārkrošanas, vai kas, ja. Tad viņi ir uz sēkļu, tad viņiem arī nav naudas, lai atbalstītu projekts. Ja? Tur paliek Ventspils, paliek, kas mums tur sanāk vienā gadījumā, ka tur Alus brūzes ir Liepājas pusē vai bišķiņi dros. Jā, viens gads tad ir Liepāja. Un šādi te lēkā. Šādi te fragmentiņi, tas ir fragmentāri. Vai ne? Bet ne kopumā jau tas ir tikai par valsti. Ja? Cik veselīgi ir valsts. Ja? Jo lejuša gadījumu vispār nevar salīdzināt, jo lejušiem tā ir baznīca. Basketbols ir baznīca, nevis baznīca pat par sevi, jau viņiem vienojošie, jo tomēr baznīcas kults viņiem arī ir pietiekami stiprs, vai ne? Katoļu stāstā, bet leiši ir stipri arī tajā fanātismā pret basīti. Ja? Viņi jau, ja tu parunāt ar citiem sporta veidiem, tad tu spļaudās kā traki. Ja? Saka, tas basketbols mums ir noriebies. Ja? Noiet pa labu, pa kreisi no lielceļa uz citām pusēm, uz maliņām. Ja? Un tad tas leiši spļaudās. Bet kopumā leišiem tas ir tāds vardarbīgs process ar to, ka tas neprasa arī argumentāciju, motivāciju, kāpēc mēs to darām valsts, piemēram, kāpēc arī valsts tur piedalās ar kaut ko, vai ne, un tam līdzīgi, tāpēc, ka uzreiz bija medaļas. Ja, zin kā? Un tā saka, lai tas muļķīgais tas, ja jau ir medaļas, ja ir panākumi, tad viss, ja, tad jau skairs, ka mēs dosim, mums tā kvaig, mums vajag nācijai kaut kādu lepnumu un atspērienu, ja, latviešiem bišķi citādi. Bet tieši tas panākuma trūkums, tavuprāt, iefrēmoja to, ka... 90. Gadu sākumā, jā, tas panākuma trūkums varēja veidot kaut kādu, varbūt, jā, citu ceļu, citu stāstu. Jā. Jo, bet izlasti tik nokaut. Jā. Jā. Jo, savukārt, ja tu paskaties uz figūrām, kuras tobrīd ir iesaistīts basketbolā, tieši vai netieši, nezinu, Ojārs Kehers, super ietekmīga persona Latvijas ceļā. Tur jau pieminētais Valts Valters, tur Aivars Lembergs, kuram iepatīkās, un viņš tur sāk Banku Baltiju ar visu. Banku Baltiju, visu tur Rīgas laiks un tam līdzīgi. Tev pieminētais Ainars Gulbis, Bonus, Lainers, visas grupējums. Liekās, ka visa, ko mēs šodien teiktu, tur es nezinu, elite, biznesa un tāda jaunā pie tam elite lielā mērā, viss ir basketbolā un paiet tie 90.
un īsti pārpalicis no, no tās cerību, cerību stāstā desmitgada sākumā īsti jau nav nekas. Nu, jā. Nu, tāpēc, ka tie, viņi nav biznesmeņi, viņi tā brīža laimes krekliņā dzimušie. Jā. Nu, bet labi, bet Leišams 90. Gada sākumā bija daudz savādāk. Jā, bet kāpēc Leišam šobrīd ir šie miljardieri un mums nav? Jā, respektīvi, kaut kādā mirklī šī tautsainiecība arī ir jāpaņem kulakā. Jā, tu nevar tā vienkārši skaities, ka puikām ir naudas, lai viņi dara to, ko grib, jā, to naudu. Nē, nu ar viņiem ir jārunā, jā, ja viņi ir kaut ko nozaguši, jā, tad arī tad ir jārunā, jā, tad ir jās, nu jābūt ir diskusijai par šo stāstu, jā, kā piemēram mežonīgais kapitālisms beidzies, tagad sakārtojam to visu. Latvija tajā pazūd. Ja, jo mēs nekad nerunājam par to. Mums mēs aizgājām kaut kādās tur, nezinu, tur, nu, nezinu, debesīs braukšanas svētkos, ja, tur. Talentam ir jābūt. Bet ja to neattīst, nestrādā, tad rezultāti nebūs. Sākumā talents, pēc tam darbs. Gadu no gada. Jo vecāks paliek, jo vairāk strādāja. Paskatāmies, viens aspekts ir tātad, nu, šī te kaut kāda valsts loma šādu procesu konsolidācijā, bet tad, ja mēs paskatāmies uz to situāciju no otras puses, cik lielā mērā pie vainas tam ir tas, ka mēs vienmēr saplēšamies, un šeit es bišķi gribu pieskarties tam 90. Gadu īpaši otrās puses karam, nu, ja tādā rīkst teikt, publiskiem karam tur starp Ventspilu un, un Brocēniem pamatā tur. Cik tavuprāt tā bija problēma? Vispār, cik tu pats jūti kaut kādu savu atbildību tanī stāstā, kā, nu, teiksim tā, kara dalībnieks? Tu pats izjūti, ka tev bija kaut kāda īpaša loma tur karot pret Rīgas basketbolu, vai nē? Vai tavuprāt tā bija vienkārši no... Nu, paga, es tev pateikšu, man jau kā, kā tur karošana, jā, pret Rīgas basketbolu vai, vai, vai par Rīgas basketbolu, jo es jau esmu bijis, es skraidījis, es pa tiem ierakumiem arī, nu, teiksim, tur visās pusēs, jā, un, un tāpat kā veidojās 90. Gada pirmajā pusē laikraksts Labrīt, kurš ir tāds pieteikums pret Ventspils tā brīža, nu nezinu, ekonomiskajiem tur izaicinājumiem, ja, jo tas tur ir Ainārs Gulbis, tur ir Gerkens, tur ir Julijs Krūmiņš, ja, nu viņi veido kaut kādu stāstu par medijiem, ka viņi grib sist Lemberga, ja, un, un tam līdzīgi, un tad ir atkal tas, tas otrs stāsts, bet nē, nu, zin kā, nekad nav bijis tā, kad man būtu jābūt līdzjūtējiem, absolūti nē. Es, es vispār tur tā neskatīju šīs lietas, jo, ja tajā, jo Ventspils jau redzīja, nu kā tie paši, tur viengad viņi Rīgā spēlē, viengad Ventspilī. Ja? Nu, tas, nu, tur Kārlis Mužnieks vai Armands Krauliņš, ja, kad tur, teiks, nu, teiksim, treneru korpus kā tur veidojas, ja, kā Krauliņa laiks, un tad viņš tā kā nodod stafeti, ja, un tā, un, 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 un nu, tas ir tāds, vai ne, tur pieminēšanas vērts. Un es, tur, es, es, es drīzāk redzētu nevis tur Ventspils pret Vefu, bet, bet tā laika, tur tie, tie, tie notikuma bonus ir skaisti, vai ne, kā tur tas veidojas, jā, un, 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 un tad tur, nu, broči, protams, broču stāsts, jā, tur Ventspils tas mazāk, jā, jo Ventspils to basīti jau arī izvelk viena pilsētas galvas, nu, teiksim tā, vēlme, jā, tā kā parādīt, ka viņš rūpējas, nu, nu, kā, nu, tautai vajag arī izklaidi, kā smējies, jā, un viņš šīs izklaides tur sarūpē, jā, bet... Bet nu, jā, bet, bet iedomājies, jā, ja mēs pastāmies šobrīd uz 90. Gadiem, tad vienīgais, kas nu, kā organisms, kā organizācija ir tos laiks pārdzīvojis, nu ir arī Ventspils. Kas ir palikusi šajā? Vispārējie tur arī palika. Tavs pats pieminētais, es piekrītu tev, romantiskais laiks ar Brocēniem, ar, ar Bonusu, ar Laineru, viss tas tur arī palika 98. 99. Gadā. Un kur palika tās firmas, kas atbalstīja arī? Tas skaitā. Tas skaitā. Tā ir arī atbilde. Tā ir atbilde, jo, jo tur tā Ventspils galā acīm redzot nauda ir platāka, nu, krāns vai, vai, vai piemēram, nu, kas tur bonusam, ko viņi tur darīja. Arī bankas. Tur, bankas, tur bankas sektors. Kopā, tur jā, bet bankas sektors ar tur tajā laikā bija no sērijas tā. Bankas mums ir tā kā priekšplānā, bet mēs palīdzam tirgot naftu tur Krasmalā. Nu, nu kaut kas tāds, ja, tāds pusbandīsisks stāsts. Ne? Bet jā, es domāju, tomēr, nē, nē, tur Ventspils gadījums, jā, nu tur ostā, tur kaut kāda nauda, tas, tas budžets nav tika liels atkal, lai uzturētu tādu komandu, jā, un tā, nu tur, tāpēc, tāpēc cits, cits pilsētas, protams, nevarēja atļauties tikai tāpēc vien, ka tie uzņēmēji vienkārši bankrutēja. Nu, ne jau tāpēc, ka viņi basa uztur, vienkārši viņu biznes netika kaut kādā mērā neattīstīts, vai arī viņi nesaprata, kā attīstīt to tālāk, jo, jo valsts politika nebija šajā sakarā tāda pārdomāta,
Un tā valsts arī veidojās, valsts arī mācījās, ja līdz ar to tie sitieni ir nu, tādi, nu, paskarbo, vai ne, paskarbo. Nu, hoķi jau tas pats, jā, vai jebkurā citā sporta veidā, kā tur tie rāttehniķi un volejbolisti pārdzīvoja, kad viņi tur vildogā bija, un tad, nu, tas viss tāds, apmēram tāda romantika, nu, mēs tūlīt atkal mums viss būs un viss notiksies, jā, bet, nu, no citas puses jau jāskatās uz izlaides industriju, jo tu nedrīksti aizmirst, kad sporta komercializācija arī veidojas šajā laika posmā pasaulē. 80. 90. Gada mītas ir tas, kad sporta komercializācija, kaut vai primitīvi sākot ar to, cik maksā sportistam, ja, un beidzot ar to, cik vispār naudas industrijā parādās, ka pēc kāda ir tie veidojumi, līgas, ja, nu, kurās pelnu kaut ko tam līdzīgi. Ja. Tāpēc jā, tas arī jāskatās ir. Tas arī jāskatās ļoti rūpīgi. Ja, un tas ir transformējies. Un tas nu, transformējies arī ir Latvijas attīstības sporta, jo mēs, mums tas medaļu sindroms ko prasa savulaik PSRS sporta komiteja, mēs to esam saglabājuši. Ja? Nu, kaut vai viens piemērs, ka mēs no Murjāņiem joprojām netiekam vaļā, ja? Kas ir principā no, nu, vienkārši apendiks, ja, aklās zarni. Sen beidzies pasākums. Sen beidzies, ja, bet 2,5 miljonu gadā mēs iebudžetējam. Un skairas, ka tiem skolotājiem ir kaut kur jāpaliek, vai ne? Un tie skolotāji nav slikas tajā skolā mācīja. Ja? Bet tad varbūt samaksājiet viņiem pensijas un aiztaisiet to skolu cietu un punkciju, ja? Un neākstamies, ja? Un kaut kā citā un to visu. Bet reku tev ir atkal atbildi, ja mēs te runājam pēc gadiem, pēc 30, kāpēc tā un šādi, ja? Bet viens piemērs ir Murjāņu sporta skola, un tā ir arī atbildi. Ja? Kāpēc mēs esam tur un šādi un ne tādi vai nu, citādi. Ja? Lēmums nespējam pieņemt. Lēmums nespējam pieņemt, tas arī viens no. Nu, nepopulārs lēmums. Jā, nu, bieži vien ir tā, ka nepopulāri uzdrīkstēšanās arī, tas arī, nu, tā kā, nu, ne jau pa velti saktu, ar 7 reiz nomēru, nu, pilnīgs stulbums, jā, pilnīgs nu, bet, stulbums. Nu, bet tas, ka mēs sporta jomā izteikti neesam koncentrējušies tur uz noteiktām prioritātēm un tā ilgtermiņā centušies likt uz atsevišķiem konkrētiem sporta veidiem, to, nu, vieni sauc par baigi gudro taktiku, tikai tāpēc mums tur ir hokejs, tikai tāpēc paskat tagad tā kā ir basketbols, pa vidu bija futbols kaut kādā mirklī, jau pieminētie tur visādi individuālie, specifiskie sporta veidi, tur Siguldu un tamlīdzīgi. Citi savukārt, nu, manuprāt, diezgan argumentēti redz tam stāstam iemeslu, kāpēc mums tie panākumi arī ir nu, savā ziņā tik situatīvi. Nu, izriet no kaut kāda tur mirkļa un apstākļiem. Tavuprāt, tā ir kļūda, atšķirībā, piemēram, no lejšiem, kur, nu, manuprāt, ļoti apzināti un mērķtiecīgi no valsts puses visu uzmanība, finanses, tur kaut kāda tur lobijas ir investēts vienā komandas sporta veidā. Nē, kopumā nācijas kontekstā tā nav kļūda, jo tas ir tāda veselīga attieksme. Nu, ir jāļauj cilvēkiem nodarboties, jābūt, teiksim, tam aktīvajam dzīvesveidam ir jābūt. Tas, ka latvieši nodarbojas gandrīz vai ar visu un visu, jā, un tad tur krustu kaut kā pamanās vēl panākums, godīgi pa laikam. Tieši tā, bet atkal, nu, loģika tur atkal kaut kur izpaliek tajos brīžos, ka mēs nezinām, vai tas būs 3x3 vai BMX, ja, kas piemēram, nu, vienā 5 gadē vai 10 gadē, nu, mēs, tas nav, teiksim, nu, tur loģika nav, vai ne? No. Bet loģikai vajadzētu parādīties tajā brīdī, ka valsts atkal es palieku pie valsts, nu, pie, nu jā, nu kā citādi. Valsts dara visu, lai nevis noteikti prioritātes, bet ja talants kādā no vidēm parādās, un tas ir saistīts ne tikai ar sportu, ja, tas ir saistīts ar jebkuru nozari, ja, tad talantam tiek dot iespēju uzplaukt. Ja, jo tieši tāpat kā Šveicē nav prioritārais sporta veids tenis, bet talants Federers, ja, nepazūda, pieteicās, izmantoja apstākļus un nebija tā, ka atšķirībā no Džokoviča, kurš tur kaut kādos basēnos kara laikā tur sita bumbiņa. Ja? Nē, tie ir apstākļi, kuros notiek jauna cilvēka nu, izaugsmē. Ja? Un tad tālākais stāsts, vai, nu, tas ir, vai tā ir nu, teiksim, māksla, sports, ekonomika, jebkas, ja, kā viņš aiziet to ceļu, nav svarīgi. Ja? Bet, un šai lietai ir jābūt valsts priekšplānā. Kā tur, nu, tā nav stāsts par prioritātēm sportā, ja? Ir stāsts par prioritātēm attiecībā pret cilvēku. Ja, kvalitīvu dzīve, kvalitīvu dzīves telpa, infrastruktūra, ja, izglītība. Nu, tas neizbēgam radīs to, ko mēs gribam beigās tur. Vai tās būs medaļas, kādam tas ir ļoti svarīgi, vai tie būs sasniegumi, vai tās būs, nezinu, tur Nobeli un Šnobeli un tam līdz. Klausies, Vilnis Baltiņš, tavuprāt, krucdžeks? Nu, zin kā, tie, kas 80. Gados mācēja pieņemt lēmumus, nu, varētu teikt, viņš pa pusē lietuvietis ir, jo viņš bija viens no tiem retajiem, kas
nenobijās, ja? Jo Leiši mūs apskauda par tādu personību, kas mums bija, ja? Igauņi tai skaitā, ja? Jo Vilnis bija vadošais, kā saka tagad futbolā vektors, vadošais vektors, kurš vilkus priekš Baltijas šīs te, nu, teiksim tā, atjaunošanas ideju, ja? Gan olimpiskajā kustībā, gan valstiski arī tieši tajā skaitā, ja, jo bet tam ļoti agri 88. Gads. Nu, agrāk. Ne, nu, jā, bet nu dibināšana, jā, dibināšana pats par sevi, bet nu agrāk un ar ļoti tādu mērtiecīgu, teiksim, tā virzeni. Kas tavprāt notika šogad ar Žoržu Tikmēr? Tas bija kas? Viņu nodeva atriebās par to, ka viņš reiz bija nodevis, vai tiešām, kā sacīt, vērtības sistēma ir tā pacēlusies, ka ar kaut ko tādu mēs vairs netaisamies un nevaram sadzīvot. Kas tas bija? Piekrīt. Kas tas bija? Tu visu trīs lietas nosauc. Ja? Tur, nu, tas viss kopā. Tas viss kopā. Nu, bet sabiedrība tāda. Ja? Tur interesanti. Nu, interesanti nu. Žoržs ļoti gribēja būt par prezidentu. Nu, papīdīju. Jā. Viņš ļoti gribēja, jā, līdz ar to viņš arī varbūt neizvēlējās cenu, vai ne? Attiecīgi, nu, zini, vienmēr ir tā, ka tu ej kalnā apskaties, uz kā tu pakāpies vai atspries no kalna. Un, jo vienā brīdī, nu, tu būsi uzkāps, nāks lejā pie strauta tur pasmelties. Nu, tie, uz kuru galvām tu tur tā kā atspēries, no kuru galvām atspēries, nu, tie tev tur arī gaida. Tie tur pati palikuši izrādās, ne? Tā kā, jā, bet tas ir tāds mūžīgs stāsts. Tavuprāt, vispār masveidība sportā ir iespējama bez augstu sasnieguma fakta? Jā, protams, jā. Cilvēkiem arī taču jākustās. Bet, nu, ja mēs pastāvamies uz piemēriem, tad īstenībā mēs redzam pretējo. Tur, nezinu, Sans Ozoliņš un Stanley Kaus, un pēc tam ir kaut kāds tur bērnu pieplūde tur hokeja skolās, jā, tas un tam līdzīgi. Nu jā, bet tas arī, nu, tā pieplūde hokeja skolās varbūt saistīt arī ar to, ka mainās laiki, kur pēkšņi tu var atrast, uz kuriem aizvest to puiku. Ja? Jo, ja ir tikai divi ledus laukumi, tas ir viens stāsts, bet ja tie ir kaut kādi 20, ja? Nu, tad ir kaut kāda romantika cilvēka zemapziņā, un tad vecāk vardarbība, protams, jo viņš to sīko paņem, saka, tu būsi hokejists, ja? Vai arī basketbolists, vai futbolists. Ja? Tā kā, nu, atkal jau tā valsts loma ir tā, kad ir jāveido šie apstākļi. Sports skolotājs skolās ir kulta figūra. Viņš var aizstāt gan darbmācības skolotāju, gan ķīmijas skolotāju. Viņam ir jābūt tiešām kā otrajam tēvam. Lūk, tā ir tā galvenā lieta. Augsts sasniegums sports nav nekādā veidā saistīts ar valsts politiku. Tas ir vispār otršķirīgi. Tas jāliek ir tālākajā plauktā, jo augsts sasniegums sports ja mēs paņemam to, kas notiek tajās vietās, arēnās, ringos vai zem tām lielajām lampām, to nekādīgi nevar pārnest šos modeļus uz īsto dzīvi, jo tā ir mākslīga lieta, kas tiek veidot tajos apstākļos, tur ir schēmas, tur ir kombinācijas, tam līdzīgi, un tam nav nekāda sakara, ka tu teiksi, o, šo mēs varētu izmantot. Tieši tāpat es varētu teikt, ka sporta, nu, lielo sporta komandu treneru lomas ir pārvērtētas, jo nu, industrija vienkārši piedāvā šo darbu, ja, kad ir trenerim jābūt, un pārstāvā viņi visi nāk arī no tās pašas vidas, kur viņi tur ir mācījušies paši spēlēt un skriet, vai ne? Bet kopumā profesionālais sports ar tām blaknēm, nu, viņš ir vajadzīgs tikai izklaides industrijai un tām vidēm, kuras patiešām redz to, kā, nu, nezinu, es kā mecenāts domāju, nu, es gribu atbalstīt viņus, vai arī šī ir komerc līga, kurā var nopelnīt naudu, ja, piesaistīt tur sponsors. Nu, tur pasaulē ir tāda piemēra, ka 4-5 sporta veidi, kuri to dara, pārējie mēģina, un tad vēl vesels bars, kas ir valsts programmas, kuras vienkārši ir, nu, absolūts trulums, ja, jo mums nav nekāda piemērotā vērtība no brīvās cīņas Cikstons Grigorievs. Nekāda. Jā. Lai gan forša meitene, super. Forša cilvēks. Jā. Bet es viņu labāk redzu kā forša cilvēka. Jo viņa savas iemaņas dzīvē, jā, tās iemaņas, ko viņa ir attīstījusi tur uz paklāju, nekādīgi nevar izmantot. Viņa teiks, jā, es tur raksturu norūdīju. Klausies. Raksturu arī citādi var rūdīt. Turklāt lielākā daļa cilvēka raksturus rūd vienkārši elementāri mācoties un padarot darbu. Un sporta lauciņš, tur ir tik primitīvas schēmas un tik primitīva algoritma, ka gan tās kombinācijas, gan viss,
tur nav liela zinātne vajadzīga, izpratne. Ja tu esi tajā iekšā, agrāk vai vēlāk, tu sasniegsi to savu, ko tu gribi, jo tāpēc, ka nu, tur taču paudzes mainās, noveco, teiksim, tur zvaigznes noveco, nākamās nāk vietā, ja? Neizbēgama evolūcija, tam līdzīgi. Ja? Tā kā ja, pilnīgi normāli, ka kaut kādā brīdī Porziņas kļūst par, teiksim, nu, pretendentu uz NBA čempionu titulu. Tas ir pilnīgi normāli, tas, ka es kādu izauga. Ja? Viņš jau tur 7-8 gads tajā līgā, vai ne? Un mums liekas, ati patiko sāka, vai ne? Un kā viņam paveicās? Nē, nu citi, kas ir bijuši pirms viņa, tie taču aiziet. Ja? Nu, tas viss, un tas ir tik nepateicīgi arī, ja? Tā sporta nozara, kurā tas viss atrodas. Jo tā ir izlaicīja industrija. Ja? Tā ir ļoti kroplīga padarīšana, ļoti kroplīga padarīšana. Tas man visvairāk arī ir uztraucis, bet zin kā? Tad, kad es pats jaunāks biju, jā, tagad ar 54 gadu vecuma acīm, es skatos, protams, ka tā pati romantika manī arī bija tur 30 gados, un es to redzēju tā. Tagad es to saku tāpēc, ka es vienkārši to esmu pārbaudījis, redzējis, es esmu redzējis tos piemērus, tas traģēdijas, tas, nu, es jau it kā atkārtojos ar vārdu blakans, bet tiešām tās blakans tur ir ļoti nepateicīgas, jā, un tad liekas, jā, nu, Nu, kas tā pa cenu? Tas ir absurds. Nu, zin kā, no vienas puses es saprotu, ko tu saki, un kaut kam pat piekrīt, bet no otras puses, nu, redz, nu, nezinu, es pa sevi. 80. Gadi, man ir kaut kādi 6-7 gadi, vairāk, laikam, 8 jāatsanāk. Nu, toreiz 42. PSRS čempionāts un Rīgas Dinamo Sudrabs. Jā. Uz to čempionātu, tā kā mans tēvs strādā uz to brīd sporta komitejas autobāzē par mehāniķi, jā, nu, galvenā valūta, kas toreiz Rīgā ir. Tu tiek pie biļetēm. Es tiek pie biļetēm. Un mēs ar tēti nostaigājam, nu, apmeklējam tanī sezonā pilnīgi visas spēles mājas. Nu, forši. Ne, nu, jā, un saprot, un no vienas puses intervijā Džilindžer, kas tev bija jā. Tur viss tā tava kritika tam stāstam, kopumā, nevis tieši tam gadam, bet principā. Izklēts industrijai. No mana viedokļa, es atceros to laiku, es atceros kā absolūti brīnišķīgu laiku, kur man veidojas kaut kāda, nu, tāda saite ar sportu, gan, mm-hmm. lai es tur būtu pietiekam aktīvs sportiskajā aspektā, gan arī sekot līdz, nu, absolūti izcils attiecības kaut kādā ziņā ar tēvu. Skaidrs, ka ne jau šī viena gada, un tur, bet principā, nu, tas kaut kāds pilnvērtīgs attiecības, viņš man ņem ārā no otrās mājas, mēs kopā braucam, es to gaidu nedēļu gandrīz kā maspoika. Es tagad to atceros tikpat spilgt, kā es nezinu. Jā, kāpēc tas nevarēja būt? Līdz ar to, Es sakal redzu ļoti daudz tās pozitīvās lietas, kas šai izklaides industrijai, kā tu to nedaudz lamā, Tā mīļi, bet tomēr lamā. Jā, šo izklājas industrijai esot, es redzu daudzas labas lietas iepretim tam, ka, piemēram, tāds, nezinu, puika Edgars, no tajā laikā nezinātu, ko darīt tajā otrdienā vai trešdienā tajos 19.30, ja nemaldos 8.30, cikos tur tā spēles sākās, jā. Kaut kur klīstu labākā gadījumā, tur pa sētām, sliktākā gadījumā kaut kāds muļķības darīt. Labi, varbūt ne 8-9 gados, bet tur 10-12-14 gados. Līdz ar to es redzu ļoti daudz pozitīvus blakans tam, ka valsts sekmē šīs izklājas industrijas esam Vārds sekmē. Tas ir atslēgas vārds. Sekmē. Nevis tērē. Sekmē. Veicina. Protams. Ja? Tāpēc es jau teicu, ļoti labi būtu, ja mums būtu tāda uzņēmēja darbības vida, kurā valsts sekmētu uzņēmējiem veidot šīs te profesionālās līgas vai komandas, vai atbalstīt individuāls sportis. Nu, Dānijas piemērs ir ļoti spilgts. Ja? Jo tur tie jaunie puikas, ja, kas, piemēram, nu, nezinu, Basītis, Hoķis vai tam līdzīgi, ja? Nu, viņi arī paralēli iepazīstās ar to vidi, kas ir sponsori šai komandai. Viņi strādā sponsoru uzņēmumos 18-17 gadu vecumā. Protams, tad, kad viņiem ir 25 gadu, un tad, kad tur jādod ir nu, tas pats, tas jaudīgākais no savas varēšanas, ja, tas skairs, ka viņu nedzen uz to rūpnīciņu, kur, nu, kas, teiksim, kuģus tur remontē vai elektrība taisa kaut kādās mājās. Ja. Bet tajā sākuma posmā, arī somiem tas ir, starp cik, ļoti raksturīgi, 16-18 gadu vecumā arodu izglītību blakus nu, šai te, nu, šim te aktīvajai, nu, aktīvā dzīvesveida, nezinu, izvēle, lai nosauksim to par sportu, ja, tā ir ļoti klātesoši, jo 18 gados pavelts svītri. Viss punkts. Ja, Somijā tieši tā arī ir. Ir vakariņas, ja, un saka, nu tā, ok, 18 gadu, hokeju spēlē, labi. A, ko nākamgad daram? Grib spēlēt hokeju. Nu, tas spēlē. Bet ģimene nekādīgi nepiedalās vairāk. Ja? Jo ģimene ir izdarījusi visu, lai viņš nodarbotos, lai aizrautos, lai nepalikt uz ielas, ja? Lai nebūtu narkomāns. Ja? Un valsts ir izdarījusi visu, lai no 15-16 gadu vecuma šie te jaunieši apgūtu arodu vēl. Nevis hokeju.
Hokeju viņu visu tur spēlē, ja? Bet arī arodu. Galvniecība, nezinu, kas tur vēl. Nu, par kalējiem nerunāsim mūsdien pasaulē, ja? Bet tur virkne, profesija, ja? Tā kā profens, ja? Proftehniskās skolas. Ja? Un blakus tām komandām. Ja? Blakus tām komandiņām viņi ir interesēti, iesaistīt, viņi nepazūd. Mēs runājām par tiem, kas ir priekšplānā uz skatuvēm. Simtiem tūkstošus mēs nepieminām, ja? Kas ir būtībā... nelaimīgi, darba ņēmēji, kas kurn, kas īd, kas tērē naudiņa totalizatoros, kam ir atkarības dažādas, ja, tur ģimenes ir, nav, nu labi, ja, nu, pa vidam ir kāds, kas saka, mans puika arī spēlēs hokeju, tam līdzīgi, ja, bet nu, tas kopumā nav stāsts par to, ka tā ir kaut kāda attīstība, ko valsts ir tā kā plānojusi, ja, jo, ja mums kaut kas šobrīd trūkst, tad, nu, vēlns prāvs, tagad armija arī, nu, kā no šiem profesionāliem sportistiem nosacīt tie nekomerciālie sporta veidi, ja, kaut vai tā ir vietletika, vai paņemam jebkuru sporta veidi. Ja. Nu, ja valsts palīdz jums, un valsts palīdz, jo Latvijā daudz naudas tērē sportam, ja, Latvijas Olimpiskā vienība ir viens tāds spildes piemērs, ja, tad viņiem ir arī jāiet dienestā. Ja. Un es domāju, ar dienestu ir dažādas lietas, kur tu var likt, nu, teiksim, izmantot sevi. Ja. Tad, kad tu esi beidzis spēlēt vai šaut pa mērķiem, ja. 35 gadu vecumā, Vecīt prom, reku ādaži vai slimnīcas ugunzēsī atstrādā līdz 50 gadiem. Un tad tu nopelnīsi savu izdienas pensiju, pa ko tu ņaudi tagad, kad mēs jau agri beidzām sportot, mums jau ir tas un tas. Nē, tu agri beidz sportot. Protams, tu skolā neesi gājis, skaidrs. Profesija tev nav. Bet valsts dienestos tev var iesaistīt. Ja tu gribi nopelnīt to, kāpēc tu priecēja mūs visus. Nu, nosacīt atkal panas nozīmē, tu mums priecēji, tur cilvēks skrēja, reiz gadā sit plauks vai reiz divos gados, ja, bija kaut kādas piektās vietas, bija medaļas, baigi forši, ja, visa labi, ja, par ko tev dot naudu? Tev tā jau maksā par to, ka tu ar to nodarbojies, tu beigsi sportot, tev naudu nebūs. Valsts tev garantē līdz 50 gadiem darbu. Dienestos, konkrētos, ja, vai tie civil dienest, nu, nav svarīgi, ja, armija, ja. Un tad tev ir izdienas pensija. Ja? Čau, forši, tā ir sociāli atbildīga rīcība. Ja? Nu labi, bet kāpēc, nezinu, daudz kas no tā, ko tu saki, un mēs, nu, gan es pareizi to pateicu politikā, tu pietiekam tu bijis ar visādiem cilvēkiem, kas tur politiku spējuši ietekmēt, un 101 citi, nezinu, basketbolā, Vils Krištapāns, premjers bijušais, Valds Valters, tu Rīgas domas deputāts, un tā. Kāpēc nekā no šī... tādas sistēmas veidošanas aspektā nav izdevies, jo nav jau tā, ka tā sporta vide ar tām foršajām idejām un pareizajām, kā piemēram tev vai tur man vai kādam citam, ir klauvējusies pie kaut kādas tur anonīmas politiķu tur stāva un tie nav dzirdējuši. Mēs paši jau esam bijuši tā politika 20 gadus, 25 gadus. Mums, nezinu, tur Aivars, Lembergs un jebkurš cits veidojuši politiku ietekmē. Neko no tā mēs neesam iedzīvinājuši, lai tas tiešām kā sistēma strādā. Nu vai kaut ko jau ir nepietieka. Un ne tikai sportā. Un ne tikai sportā. Nu tur jau tā atbilde, ne tad, tikai sportā. Mēs, bet tad mēs kā paudze. Nu, mēs, jā, es domāju, Edgar, ka nu, nevajag ļauties ilūzijām, ka 50 okupācijas gadi tie ir aizstājami ar 25-30 gadiem brīvā valstī. Ja, jo 50 okupācijas gadi izcērt, izravē, izrauja ar saknēm ārā nu, smagus DNS, Lego klučs no zemapziņas, no apziņas, no tautas, no nācijas. To nevar atjaunot ar noliekot pretī 30 gadus. To nevarēs atjaunot noliekot pretī 50 gadus. Ja? Rēķini paudzēm jāatražo sevi ja? Un paudzēm sevi jāpiesaka. Tajā pašā laikā es redzu, man mazbērni kādi kā auga. Ja? Kā man bērni ir izauguši gan izglītībām esot, gan arī stāja attieksmi pret procesu. Kas saucās Latvijas valsts. Ja, un tur ir pamats tam, ka nākotnē viss ir kārtībā, bet lūk, tas, kurā mēs bijām ierauti šajā te pārējais posmā, ja, tas bija nepateicīgs laiks. Mēs to centāmies izmantot kā mākam. Tie, kas gāja pa priekš konkrēti manai tavai paudzei, nu, viņi nodiktēja šo dienas kārtību. Nu, mūsu loma tagad sāks. Mūsu loma tagad sāks, jo tur jau arī, ja tu pašķirsti hroniks, tad nu, tie viens otrs no pašreizajiem tiem, vai tie ir oligarhi, vai tie ir kaut kādi citi arhi, nu, tie ir tā, ka nu, skuji tā, kas sveicina, ja? 70-80 gadi, ja? Nu, viņi iet prom, ja.
Nu, skaidrs, ka ir jānāk vietā un nāk jau tie cilvēki, un tie apstākļi ir jāveido. Mainās tas viss, bet ļoti lēni. Ja, bet mainās. Un tā ir laba ziņa. Ja, tu pieminēji kā masveidība, ne masveidība. Paskaties, kas notiek nedēļas nogalēs saistībā ar riteņbraukšanu, ar skriešanu, ja, tautas kustību. Ja, un es nesauku to pa tautas sportu. Nē, tas ir aktīvais dzīvesveids. Neviens tur negrib medaļas izcīnīt. Piekrītu, ja. Bet vienlaikus arī atzīsim, tas lielā mērā arī saistīts ar to, ka tai skaitā valsts tieši un netieši atbalstot vienā super, šī vārda labā nozīmē tāda fancy pasākuma organizēšanu. Rīgas maratons no gadu uz gadu, nu popularizē, pievelk, ir stilīgi, un es tur vispār neko sliktu neredzu. Bet tai skaitā ar publisko naudu šāds lietas atbalstot, taisnība pēc 15 gadiem Aigaram Nordam lieliski strādājot, jā. Ir rezultāts. Un es tev atkal nolieku pretī to pašu jau pieminēto Federeru, tātad, ja ir talants, sabiedrība to nepazaudē. Aigars Nords arī ir talants no, savā vidē, ja? Un sabiedrība nepazaudē viņu, jo varēja nostāties pozā. Tev ir ideja par maratonu. Nu, tā ir skriet, ja? Kā? Mēs nekad zilsiet netaisīsim. Ej tu bekot, ja? Blam. Taisnība. Ja? Un šajā ziņā tas ir foršs piemērs, ne? Bet atkal ir citi piemēri, ja mēs tērējam naudu kaut kādiem pasākumiem. Forši. Bet visas tās pasaciņas un tā ākstīšanās, ka tas pienes kaut ko kā, nekādu aprēķinu, tikai tā. Ja, staķis saka 1-4, atnāk ķirsis saka 1-8, ja, tur ienes kaut kādas naudas. Ja, neviens konkrēti nav sapratis. A, kur tā nauda palika? Tāpat kā ar dziesmasvētkiem. Uztaisījām dziesmasvētkiem, visi kārtībā. Tur taču notirgoja vietas, kur arī uzņēmēji tirgoja savas lietas. Protams. Un dejotājs un tas amatieris dziedātais maksāja to, pa to šašlīgu 18 eiro. Ja. Ok, tā varēja būt. Jūs tādu kārtību izveidojat. Ja. Kur tā nauda? Izstāstiet, kur tā nauda. Ja, tā kā, nu, zin kā, tagad arī es vienu smuku stāstiņu, tā kā noklausījos pirms mūsu tikšanās, gan jau es dzirdēju, ja, publiskajā telpā izskanēs, tur pāris meitenes no Kultūras akadēmijas, ja, tur pētīs Volta Bolta darbinieku paradumus, ja, kāpēc viņi nonākuši šajās vidēs, tamlīdzīgi, ja, un tamlīdzīgi. Sarot, pirmkārt, mēs runājam par cilvēkiem, kurus valsts dotē. Ja, tad viņām ir štata vietas kultūras akadēmijā, kā pētniecēm. Viņas jau saņem alu par to, valsts viņas dotē. Iedomājies, kāda viņām ideja beigās. Mēs tagad to visu izpētīsim. Un tad varbūt Jaunais Rīgas teātris uztaisīs no šī pētījuma kaut kādu izrādu. Paga, arī Jauno Rīgas teātri dotē valsts. Zin kā, viņas nepadomāja par to, ka viņas uztaisīs pētījumu. Nodos, pieņemsim, uzņēmējam, ja, kurš izpētīs to, bet viņš jau nav sapratuši, ka uzņēmējs, tad, kad ņēma darbā Bolt un Volt, ja, sen jau ir sapratis, kāpēc tie džeki nonāk pie viņiem, ja, jo viņi spētīs to, kāpēc nonāk. A tas, kas dod darbiņu Boltam un Voltam, ja, tas, nu, tas jau sen ir sapratis, kāpēc un kur smelties darba resursi, nu, un tad meitenes drīzāk varēja papētīt nevis to, kāpēc viņi braukā ar tām skrasenēm kastēm par Rīgu, ja, un no kurienes viņi te visi ieradušies, ja, bet kāpēc tā nauda nodokļa nauda nepaliek Latvijā. To viņi varēja patpētīt, ja, ja uzņēmumi ir Igaunijā. Man šeit viens Polijā, viens Igaunijā, nu, kaut kas tāds, ja. Ja. Nu, to papēti, ja. Bet redz, kā, nu, mums ir izaugušas arī, nu, mēs kaut kādā veidā esam veicinājuši parazītus, ja. Parazītus. Un tas parazītu kopums jau katrā no mums ir, ja, respektīvi mums arī šeit baktērijas iekšā ir, ja, un tad kurs ņem virsroku, ja. Šobrīd Latvijas sabiedrībā šī parazītu kustība, kuru valsts ir finansējusi, viņi nevis ņem virsroku, viņiem ir sajūta, ja, ka vispār tā, kā viņi dzīvo, tā ir. A, viņi saka, pagaid, bet nauda jau, kāda uzņēmēja? Mums jau valsts iedod naudu. Viņi tā domā, a, no kurienes valsts ņem? Pagaidiet, tas ir štrūns. Ja? Bet iedomājies pētījums pa 300 tūkstošiem cilvēkiem, kuri saņem algas kultūras akadēmijā. Jūs saņemat algas, jums nekādu papildus naudu nevajag. Pētiet tāpat, parādiet. Ja? Parādiet, ka jūs tad pētiet varbūt to, kāpēc ir šāda apstākļa valstī, ja? Ka ir tik daudz tādu, kas tiek subsidēti no valsts. Papētiet to, kāpēc tā ir, jo tā masa, kas ir subsidēta no valsts šobrīd, ir tik liela, ja, ka tas ir kopā ar valsts pārvaldi, ja mēs netiekam uz priekšu. Ja, smags mehānisms, bremzēm, nevaram kaut ko, nu, teiksim, pielēm, tīzlēm. Iekšlietu ministrijā, mēs runājam par kaut kādām tur robežām, tam līdzīgi. Valsts sekretārs tur sēž, nu, nesēž, strādā un 2017. Gadā. Viņu neredzēsim priekšplānā. A, viņš ir vienīgā persona, kas nav mainījusies, viņš zina pilnīgi visu. Un viņam tā kā vajadzētu atbildēt par tām lietām. Jo ministri iet un nāk. Tur ir visādi procesi. Ministri uzticās viņam, jo viņš ir valsts sekretārs.
Beigās mēs paskatāmies ministrijās valsts sekretārs, tie pa kaktiem tur tā. Mēs pa kaktiņiem. Nē, ej priešplānā. Rādi sevi, kompetenci, atbildi par to, ko tu dari. Ja? Bet parazīta kustība Latvijā ir noformēta, ja? Un visās valstīs tāda ir. Ja? Bet parazīta kustībai jāizriet atkal no uzņēmēja darbības. Jo, ja tu nodarbojies ar mākslu, ja? Tad ir kaut kāda, nu nezinu, meistar komanda, ja? Valstī ir kaut kāda programma. Ja? Vispārējais izriet no tā, ka valsts attiecās pret nodokļu maksātāju tik labi, ka viņš saka, es gribu to. Es gribu šo pētījumu par Bolt un Volt, un es samaksāšu. Es samaksāšu, ja? Bet tas nemaksā 300 tūkstoši. Es samaksāšu 30 tā meitenēm, kas tur 3 gadus ņemsies. Ja? Un uzņēmējs saka, es gribu pasūtīt to, jo kur tad tā zinātne rodās? Vai tā kultūras akadēmijā? Nu, smieklīgi. Vai zinātņa akadēmijā? Tur, kur notiek kaut kā darbība. Ja? Tautsēmnieks ir ieinteresēts zinātnes attīstībai, jo viņš iegūst no zinātnes. Ja? Nu, tā kā nu, vispār, vai nebkur nozara. Ja? A mums tieši otrādi. Mēs dosim zinātniem, ko viņi pētīs? Nu, viņi pētīs, ja? A veči ejiet kopā ar tiem uzņēmējiem, kas mums ir, vai ne? Un tad tie uzņēmēji iegūst kaut ko. A tagad ir tā, zinātnieks pēt pats no sevis savā nodabā, a uzņēmējs saka, mums jau nav naudas. Ja, nu vispār, ja, veči, nu mēs nu, mums pelākās zona, mēs nodokļus nevaram samaksāt, ja. A valsts saka, nē, 300 tūkstoši, reku meitenes pētīs Bolt un Volt puikas, kas skraida par Rīgu, ja. Kāpēc viņi nonākuši tik tālu? Un viņš tik līdz pārdzīvot tam visam, ja, kad jā, un tur vajadzētu noskatrot, ka kāpēc arī tur jānospiež podziņa, ja, kad vajag distancēties tad, ka viņi piegādā, vai ne, un tas, un saprot, es, nu jā, vai tik tālu mēs esam. Smagi. Nedaudz par hokeju. Ja. Tavuprāt, nebūs daudz pārstādi jautājumu, kas man paši interesē. Tavuprāt, šī bronzas medaļa šogad ir nu, tieši Dinamo projekta rezultāts? Nu, saproti, tu nevar izraut to Dinamo ārā no šīs te, nezinu, nu, medaļas. Ja? Tāpēc, ka tie Dinamo ir bijuši tie 10-15 gadi, bet tieši... tas ir netieši pakārtots, ja? Bet tajā pašā laikā es teiktu, ka Haralda Vasīļeva kļūšana par treneri ļoti nepopulārā veidā un ļoti nepateicīgā laikā, tas bija 99. gada vasara, un neviens to izlasi negribēja vadīt, un nonākšana tur Latvijas hokeja izlasē bija tā kā Ģedavšķina Krieva armijas jā, tā laika. Un ja to neizravētu, tad tā paudze, kas pieteicās pēc tās padomju paudzes, nu, tā, nu, nosacīt tie, kas tur 97. Gads ir, nu, ir bez paudze, jā, bet tur apkārt mēs, nu, latviešu uzvārdu tur ir viena maiņa, jā, pārējie visi ir krieviski runājoši, bet ne, te nav stāsts par krieviem, ir stāsts par attieksmi, jā, jo tāda interfrontes kustība, kā tajā laikā bija pie Oļega Znaroka Latvijas izlasē, jā, nu, tur tas tā, nu, zin kā, varēja tikai nopūsties un gaidīt un tās beigas pienāca, ja nebūtu tas čempionāts 99. Gada, kurā nevis ārā krīt, bet vēl ir pārspēles par to, ka tu izkriti, un tad tu vēl pārspēlēs, lai atgrieztos. Ja? A citādi tas bija tas mirklis uz neatgriešanos. Uz neatgriešanos, jo ar visu to, ka mums bija spēlētāji un vispārējais, tā vide bija tik pretīga, ja? Un tad viņš sāk laust to, ja? un tur bija arī, protams, kaut kādā mērā Kiro Līpmana stāsts, kurš organizēja šo te organizēto haosu, ja, bet tajā pašā laikā ar ārkārtīgi lielu, teiksim tā, nu, interesi par to, ka viņam tas, nu, par katru centu ir jābūt, jāpaliek, ja. Nu, viņam vien raksturīgas tādas izgājieni, ja, kas tur viņš tāds, nu, tā kā, nu tipisks, teiksim, ebrejs, kurš, nu, tā kā, nu, šeit es tev došu, bet, nu, tā kā tur līdz pēdējām, varbūt tu nepaņemsi, ja, šeit, varbūt tu nepaņemsi, nu, tā es ilikšu apakaļu kabatā, nu, tā apmēram. Ja, bet kopumā, protams, kad Lipmana tas fanātisms ir klātasošs un tam līdzīgi, ja, bet Haralda Vasiļeva kļūšana par galveno treneri ir atslēgas vārds, kāpēc pēc tik daudziem gadiem, pēc tam mēs nonākam šeit, kur nonākam, bet atkal jau ļoti nepateicīgi ir salīdzināt, kurš ir ko pelnījis un kāpēc tās medaļas ir tieši tā, jo mēs nevaram nokopēt ne paaudzes, ne mēs varam nokopēt it sevišķi tik, nu, marginālā, nu, disciplīnā, kā
pasaules čempionāts hokejā, kas notiek katru gadu, kas nav šī sporta veida elites stāsts. Šis ir vienkārši nu, pasākums, kurā piedalās valstis, kas spēlē hokeju. Labākie nekad neatbrauc, nu, pārsvarā. Ja. Turnīrs ir nu, nosacīti nu, tieksim, 7-10 spēlēm, kas ir ļoti pateicīgi tādām valstīm kā Latvija, kurai nu, hokejs ir kaut kādā arī nu, kulta statusā, jo ļoti daudz nodarbojas un relatīvi mēs no tā daudzuma vienmēr izmetīsim priekšplānā kaut kādus tādus vidējos spēlētājs, kas reizi gadā uzspēlēs, ja, bez problēmām nekur neizkrītot. Ja, nekur neizkrītot. Tāpēc tas, ka ir kaut kāda medaļa apstākļa, ir, protams, jāizmanto. Ja, un viņi prata izmantot. Bet tad, kad mēs atkal novērtējam, kā tā iepriekšējā sezona pagāja tiem spēlētājiem, kas bija izlasē, kādi viņi pagāja klubos, jo viņi visi savos klubos bija leģionāri, un mēs aizmirstam par Dinamo, tur vairs nav Dinamo. Viņi atrodas leģionāra statusā Čehijā, Zviedrijā, no tur Šveicē vai Vācijā. Leģionāram ir tik smagi, un tā ir laime, ka mums sakrit, ka viņiem visiem šīs sezonas, nu, gandrīz divai trešdaļām, bija izdevušās. Tas nozīmē, ka viņi pirmkārt iegūp paši. Nu, pārliecība. Pārliecība, jā. jo tas psiholoģiski jau, tu gribi spēlēt Latvijas izlasē, ja bet tev sezona nav izdevusies. Jā. Tev ir salauzuši, jā. Tev nav tur nu, iedevuši spēles laiku vai ar to. Jā. Mēs taču redzam arī Balinskis tagad. Jā. Nu, Čehijas labākais aizsargs, jā. Mums taču bija izrādās, vai ne? Pasaules čempionātā. Viņš ielēc uzreiz bez, nu, faktiski ar mūsu pašu puiku ieteikumu NHL. Ne? Jo arī nav nejaušība. Ja? Tu akal apstākļu sakartību. Vecais Bukarts ir Floridas Panthers aģents. Ja? Un viņš kaut kādā mērā aizliek vārdu. Ja? Jo tās ir sakritības, kuras kāds veido, cilvēki veido. Un var jau teikt, ka tā industrija viņu nav paņēmis labāko, bet industrija arī paņēmis korporatīvās attiecības, ja tur tāds būs. Ja? Nu, jo tas ir, tā ir korporatīvā kultūra arī apkārt, jo tas ir biznes. Tur, nu, tāpēc mēs nevaram skaidies uz tiem rezultātiem kopumā. Jā, nu, kā tur ir medaļas vai ne medaļas, vai tur iekļūs vai neiekļūs. Ja? Bet, ja mēs savukārt nu, otras puses skatāmies no šīs medaļas uz priekšu, tavuprāt, šī medaļa, nu, kas Latvijas hokejam ir? Nu, kaut kāds, es nezinu, un sākums brīnišķīgs turpinājums vai kaut kāda atlikta nāva pa pāris gadiem? Nē, neviens no tevis nosauktiem. Vienkārši viens skaists pavasars. Mēs iemācāmies dzīvot tieši tā. Iemācāmies dzīvot nu, tajā brīdī, tad, kad tas notiek, un nemēģinām šos cilvēkus pārnest uz ikdienu, ka viņi ar tām medaļām arī medaļas ikdienā, teiksim, nēsā vai nesīs, ja, jo šie cilvēki uzlikt uz piedestālu, bieži vien viņiem ir arī tur jāpaliek. Bet viņus nevajag tā kā aktieris pārnest uz ielas, ja, ka viņš nospēlējis ir lāčplēs un tagad uz ielas arī viņš būs lāčplēs. Nē, nē, tam es piekrītu. Es par citu, es par to, vai šī medaļas nozīme sabiedrībā plašāk, nezin, bērnos, viņu vecākos un tam līdzīgi var kalpot kā leišu bronza tur 90. Gadu, vairāks bronzas 90. Gadu sākumā basketbolā, kad tas izveido iespējams kaut kādu baigu straumi, kas jau pēc tam rezultēs taiskaitā valsts atbalstā, kaut kādā ļoti mērtiecīgā politikā, vai šī medaļa var nospēlēt hokejam? Nu, tu vairāk bērni vienkārši ies uz hokeju. Nu, kas nav mazs. Jā, kas pie tā, ka cilvēku resursi ļoti izšķiroši, jebkurā sporta veidā, ja? Nu, kā tu cīņi par talantu, tas ir stāsts, ne? Cīņi par talantu. Tu cīnies par talantu, nu, hoķis visu laiku ir priekšplānā, ja? Tāpēc domāt, ka hoķī kaut kas baigi mainīsies pasaules čempionāta kontekstā, nemainīsies, tāpēc, ka Latvija ir nu, viena no dažām valstīm, kur hokejs ir arī tā kā pie baznīcas nolikts, ja? Nu, tur, nu, ko mēs varam tur teikt, ja? Kanāda, ja? Un Somija, ja? Un tam līdzīgi. Tas tāpat kā ar bobsleju, vai ne? Nu, cik tad nodarbojās ar bobsleju, mūsējie ir nu, tur 8 cilvēki savācās, ja? No 12 uztais atlas, un mauc, ja, mauc, ja. Pasaulē izņemot Vāciju un varbūt tur vēl vienu otru valstiņu, bet ne vairāk pa diviem pirkstiem, nu, tie pārie savācās uz olimpisko spēļu gadu, ja. Nu, arī tāds sporta veids. Neko nevar pārmest. Absolūti nē. Ja, nu, var notikt tā. Var notikt. Mēs esam Ķilnieki, Siguldas trasa, līdz ar to sporta veidu atbalstam. Ja. Pretējā gadījumā nav jēgas uzturēt šo trasu. Ja, ja neatbalstam sporta veidu, tad nav jēgas trasu uzturēt. Nu, labi, ja. Bet Siguldas trasa tavuprāt tāpat kā Murjāņa apendicīts? Nē, nē, nu, Siguldas trasa ir mantojums. Ja, un, nē, Murjāņa var ir mantojums. Jā, jā, bet Murjāņi, saproti, nu, mantojums viņš tā kā, nu, jau ar apgrūtinājumu, ja, bet trasa bija jāprot izmantot. Ja. Latvijas šo te sporta veidu
kas tur ir ar to nodarbojas, tur, kas ir skeletons, kamanas un bobslejs, ja, parādīja, ka šis potenciāls, kuros, kas viņos bija un kur, nu, kas kaut kādā veidā caur gadiem tika izstrādāts, nu, ka tā devi ir, ja, ka tā devi ir, viņi to parādīja, bet atkal jau, nu, visi kārtībā, nu, mēs ļāvām tam talantam uzplaukt, ja, vai tie ir dukuri, vai tie ir šici, nu, mēs viņam tur ļāvām, ja. Nevajag tagad teikt, ziniet, nu, prioritārais sporta veids ir skeletons. Ja? Vai prioritārais sporta veids ir BMX, tāpēc, ka mums ir divas zelta medaļas no Štromberga. Nē, nu nav tā. Nu. Nu, ja tas talants tur nav, ja tas treneris tur nav, ja, tad nekādu tur prioritāro sporta veidu nu, mākslīgi neuztaisīs vai neuzpoties. Ne? Un kopumā valstī nav nekāda sakara ar augstu sasniegumu sportu. Nekāda. Ja? Sporta veidam par to ir jārūpējas. Sporta veidam ir veselīgas attiecības ar biznesa vidi noteikti. Nu, es jau pieminu tad pie apstākļiem, kuros biznesa vide jūtas noderīga, ļaujas izmantoties, viņi nu, tā kā redz to visu un tam līdzīgi. Ja. Valstī jāizdara visu, lai šie cilvēki nonāktu pie lielās izglītības veselīgi, ja, aktīvi, dzīvespriecīgi, un gan garīgi, gan fiziski. Ja, gan garīgi, gan fiziski. Tas tam jābūt ir tā liela harmonija. Ja. Un atkal jau tas ir stāsts par skolotājiem, ne, kas notiek skolās. Ja. Tur augstās nevis sports, tur olimpiskās spēles vai pārējais, tas viss ir štruns. Ja. Tas nekāds sakara. Edgar, paldies tev par sarunu. Mēs esam izcilā vietā. Un tad, kad runā par laikmetīgās mākslas muzeju, varētu uzdāvināt muzejniekiem vienu angāru. Un nevajag to saukt, kad tas neatbildīs kaut kādiem kanoniem, ja? Jo laikmetīgā māksla jau neparedz nekādas robežas. Ja? Un kāpēc nevarētu būt pliks angārs un veči apdzīvojot viņu? Nu, un tas būtu arī pragmatiski. Un vēl vairāk, vēl vairāk. Ja? Šo konkrēto, faktiski arī angāru uz to brīdi, ja? Ka tās nopirka pa lielu naudu, kur, manuprāt, arī, ja valsts tiešām kaut ko vēlās tādiem, kur ir spējīgi infrastruktūru radīt, ja? Iedod. Radīs, ieguldīs. Pretējā gadījumā nu būs jau veidu apstākļus. Veidu apstākļus. Jā, veidu apstākļus, un tas cilvēks tērēs. Tas ir tas, pie kā mēs sarunāt tur pieskārāmies, ja, ka radi uzņēmēja darbības vidē apstākļus. Un šis konkrētais projekts, kurā mēs atrodamies, ir tieši tāds. Es nerunāšu tagad, kā veidojās šie apstākļi šim konkrētajam uzņēmējam, ja, bet tajā brīdī, kad tu radi viņam apstākļus, viņš atbalstīs, viņš zinās, kā ar savu naudu izrīkoties, ko atbalstīt, kam padot rociņu, bet valstī tur nav nekāda daļa. Ja? Jo cilvēks jau veido valsti, un šis uzņēmējs palīdz valstī veidoties, vai ne? Jo viņš šiem veido nodokļus, un valsts nav ierēģi. Ja? Valsts ir tie, kas dzīvo tajā, viņi jūtās labi. Un veidot, teiksim, kaut kādas apstākļus, kuras mēs saucam par dzīves kvalitāti, vai ne? Tā kā tā ir liela loma, tāpēc šīs vietas īpašniekam ir nu, kaut kādā balta skaldība kaut kādā mērā piezogas, tāpēc, ka var redzēt, kā viņš šavu to, nezinu, kas tas varētu būt, hobiju, ja? Interesi, apmātību, nu, ir izmantojis, darot prieku, un tā skaitā ne tikai emocionāli, bet arī materiālo 100%, jo mākslinieki pārsvarā jau tā kā gaida, kad viņu darbi tiks iekļaut kādās kolekcijās vai ne, un kāds par to parūpties šis mecenātisms. Jā, tas ir šajā ziņā grezns. Jā, grezns. Nobeidzot, vienmēr jautājums par labākiem sportistiem un tam līdzīgi. Es tev nevis lūkšu sastādīt kaut kādu sarakstu vai nosaukot, bet jautājums par Sandu Ozoliņu. Tavuprāt, viņš ir nu, visu laiku Latvijas sportists numur viens. Edgar, es pa mitoloģiju nerunāšu, tāpēc nākamais jautājums. Ne, bet tur tev nevar izspiest kā vērtējumu viņam kā sportistam. Es neatkārtošos. Viskārtībā. Armand, paldies tev. Paldies tev.